jā, tādā īsta vietā bērnu dārza dziesma. Mums atvēlētais laiks uz skatuves pamaziņām rit priekšu uz izskaņu. Tāpēc mums gribēs jums nospēlēt dziesmu, ar ko īstenībā sākās mūsu grupa un mūsu mīlestības tautas dziesma Aranžijām. Un šī dziesma arī ir iekļuvusi šogad izlasē Sviests. Īstenībā tas ir mums tāds pirmais tāds ieraksts izdevums, kuru var kaut kur publiski noklausīties, jo lai arī mēs esam jau 4 gadus veci, mēs kaut kā tādi pa kluso spēlētāji. Bet mēs to labosim. Tad, dziesmi par skauģīti, par to, lai netiek neviens skauģis, neviens mantrausis mūsu sētās, prātos un sirdīs. Tā raudiņa pakavā, mīsūra, ko tu dā.
Otra pūta, kā jau varbūt, šeit.